Un vēl no tā, ka man teiks pretī, līdz ar to man sāpinās mēģināt sev pasargāt. Es mums tāds visādas tās bailes, bet ir forši viņas apzināt. Un kas aiz viņām stāv, ja? Un rekur arī tas mums tāds skaistais vēl, ka padomāsim, mēs pat īstenībā, es jums pateikšu vienu domu, kas jums nākošais pie šāda ļoti, ļoti palīdzēs. Neizdomāt otru cilvēku vietā. Jo mums ir baigais tāds, tad, kad mēs šo scenāriju ceļam un taisam un izdomājam, un šis šo ņemat, ja jums kaut kur ceļās trauksmi vai kaut kur, ka jūs jūtat, ka jums notiek tas overthinking vai pa daudz sāk domas skriet, tā sev stop, neizdomāt citu cilvēku vietā. Ja? Jo iedomājamies, ja mēs no otras puses, piemēram, nu, paņemam, katram mēs tāpatām strādājam arī, vai mēs tiekamies ar cilvēkiem kaut kur kādā biznesa, ja tur jomā, ko es stāstu savam, piemēram, klientiem, ko viņi saka, jā, bet kurš tur maksās par manu darbu? Es saku, kādas tev ir tiesības izdomāt otru cilvēku vietā, vai viņš var maksāt vai nē? Un arī man tā ir gadījies, kad es kaut kur aizēju, un tas cilvēks saka, nē, nu mums nav, nu pat tādu cenu, es saku, es jau neprasīju vislētāko, es vienkārši prasīju, cik maksā. Un es tā, es pat, man ir tāds bijis, tā kā, tas tā kā apvainojums man, jā, kāpēc tu par mani domāji, ka es nevaru samaksāt. Bet, nu, es tā ar humoru izstāstu, bet iedomājieties, ka tas otrs cilvēks par jums tā domāt, jā. Bet otrs cilvēks, viņš iedomājieties tā kā otrā, jā. Es baidīju, kad kāds no jums attiecībā, es baidītos jums kaut ko pateikt, jo viņam, nu, tad otram cilvēkam liktos, ka jūs sāksiet kliekt un tūlītās skriesiet porumu un pametīsiet viņu. Nu, es tādu drāmu uzreiz uztais, bet tā kā iedomēties no otras puses, jā. Un man tāds būtu uzreiz tā kā, ārpēc, es negribētu, ka pa mani tā domā. Es tiešām negribētu, ka pa mani tā domā. Es gribētu, lai man uzticās un lai var cilvēks pilnībā izteikties man, jā. Pagriežat mazliet tā kā otrādīgāk un tiešām to tā kā, tā. Es neizdomāšu otru cilvēku vietā, es man varbūt kaut kādu pieņēmumu, kaut kas, ja, tas ir ok, bet es saklabāšu tā kā, es ļaušos, ka citi cilvēki var izdomāt, kā viņi grib justies, kā viņi grib reaģēt, ko viņi grib darīt. Ja, ka viņiem ir savas izvēles, ka viņiem nav jāskatās, kā es gribu, ja, turklāt tāpatām neviens tāpatām nedarīja, tā kā tieši tu gribi, precīzi, ja. Bet tā kā to domu, ka neizdomā citu cilvēku vietā, bet, nu, es teiktu tā, iet un pārbaudīt, iet un skatīties, ja? Un mēs varam vienmēr iet un pajautāt. Un te tāds dziļāks jautājums, reka, pie katras no šīm var noteikti pateikt, pie tās bēl, ka man teiks pretīm līdz ar to man sāpinās, ja? Kas notiks, ka tev sāpinās, ja? Tas, bet tiešām sev tādi jautājumi, kas ar mani notiks, ka man sāpinās, ja? Un kas arī, piemēram, notiktu, ka, ja padomās, ka es esmu nepieklājīga un pārāk prasīga. Un tagad es domāju, ārpēc viņa tāda nepieklājīga un pārāk prasīga. Un kas tevī notiek? Ja? Un, ja īstenībā, te ir jautājums par pārliecību, īstenībā tu zini, ka tu prasi no tā klienta to, ko tev, nu, to, kas tev ir vajadzīgs, tev neliksies, ka tu esi nepieklājīga un prasīga. Ja? Tur ir arī tāds tā kā, oj, es nezinu, vai es tā var vai nē. Nē, šie ir, ko mēs sarunājām, jums ir jāaizpilda termiņā, ja? Tu esi korekta īstenībā, attiecīgi pēc dokumentiem, ja? Un te ir tās vairāk jautājums, ko tu par sevi domā, kā tu sevi redzi tajā situācijā. Un kas jā, un tad, kad mēs runājam par attiecībām, kas notiks? Tad, kad es būšu neaizsargāta, kad es būšu sāpināta, kas tur būs? Kura no tām šeit ir tas skaistais, kura no tām ego daļām, jā, tur asiņos, agonijā pilnīgā, ārprāc, man tā nodarīja pāri arī tīgi. Es varbūt tā esmu, tas bija Ekars Tolle, kurš to stāstīja, viņš jau ir ļoti daudz par to ego, par to pain body, ja to ievainot, ka ārprāc, man ievainoja, jā. Paldies, mēs jau pagājušā reizē, paldies, ka tu uzrāvi man rētu, teicu, beidzot to var dziedināt. Jā, paldies, ka tu man parādīji.